Rīt 15. Gads kopš politiķa Aivara Lemberga krimināla lieta atrodas tiesā. Ilgajā tiesas sprāvā ik pa laikam tika aktualizēts jautājums, kā Ventspils tranzīta biznesa offshore tīkla arhitekts Rudolfs Meronī pieskata Lemberga lietā arestēto mantu. Pirms 2,5 gadiem Rīgas apgabala tiesa visai negaidīti atcēla Meronī no mantas glabāšanas, jo viņa atskaitas bijušas nepilnīgas un policija izmeklēja iespējamu mantas izšķērdēšanu. Tiesa lika Meronī arestēto mantu nodot nodrošinājumu valsts aģentūrai. Šī iekšlietu ministrijas struktūra organizē robežas žoga celšanu, iznīcina izņemtu alkoholu un cigaretes. 100 miljonus eiro vērta kompānija un īpašuma pārvaldīšana nav īsti aģentūras specialitāte. Tādēļ diezgan ātri kļuva skaidrs, ka tiesas lēmumu izpildīt nebūs viegli. Mēs uzliekam par pienākumu mantas glabātājiem Rudolfam Meronī nodot aģentūrai mantu, jo šī manta atrodas pie viņa. Tas ir atkarīgs no mantas pieņēmēja, no aģentūras. Kādā veidā viņa pieņems šo mantu? Manta atrodas dažādās jurisdikcijās, tur ir dažādas kompānijas, offshore kompānijas, un jāsaka, ka arī Latvijas Republikā nav tāda normatīva regulējuma, kurā arestētās mantas glabātājs pēkšņi var aizbraukt uz Šeišelu vai Antiļu salām, iestartēt kādā kompānijā un sākt piedalīties akcionāru sapulcēs un pārvaldīt mantu. Mans pienākums, ka valsts apsūdzības uzturētājiem prokuroram ir nodrošināt valsts apsūdzības uzturēšanu tiesā, un man nebūtu jādomā, ka viņi izpildīs šo lēmumu, cik tas ir iespējams izpildīt vai cik tas nav iespējams izpildīt un kā tur ir sarežģījumi. Meronī sākotnēji de facto pauda atvieglojumu par atcelšanu no mantas glabāšanas Lemberga lietā, taču vienlaikus arī klāstīja, ka īsti nesaprot, ko no viņa vēlas, norādīja uz niansēm, kāpēc nevar lēmumu izpildīt, kā arī pēcāk apgalvoja, ka ticis atstādināts uz maldīgas informācijas pamata. Rezultāta aģentūras pārziņā manta nav nonākusi. Iekšlietu ministrs Māris Kučinskis atzīmē, ka Lemberga lietā arestētās mantas jautājums vairs neietilpst viņa sektora problēmu lokā. Kā de facto jau ziņoja, nodrošinājuma aģentūra, nespējot tik galā pašu spēkiem, gribēja piesaistīt palīgu advokātus un auditorus no malas, taču iepirkumu apturēja. Iepriekšējā Krišjāņa Kariņa valdība aiz slēgtām durvīm pērn 1. Februārī izvēlējās iet citu ceļu. Publiski tika atklāts vienīgi tas, ka Tieslietu ministrija strādās pie jauna normatīvā regulējuma arestētu kapitāla sabiedrību daļu pārvaldībai. Darbs bija jāpaveic līdz pagājušā gada 1. Decembrim. Tātad esmu mantojusi no iepriekšējā ministra šādu uzdevumu ministra kabineta uzdot uzdevumu Tieslietu ministrijai, pārņemot savas pilnvaras no iepriekšējā ministra. Tas nebija izpildīts un tas nav izpildīts arī dzen, lai gan esmu to uzdevusi. Krimināltiesību departaments šobrīd meklē iespējas kopā ar komerctiesību regulējumu. Tas nav tikai krimināltiesību regulējums, tāds ir šis skaidrojums, bet esmu uzdevusi vēlreiz, man skaidri pateikt, kādā termiņā tas būs gatavs. Iepriekšējais tieslietu ministrs Jānis Bordāns vaino iekšlietu ministriju, kura neizpildīja uzdoto. Iekšlietu ministrija manā ieskatā nosabotēja iepirkuma rīkošanu šo kapitāla daļu pārvaldīšanai. Domāju, ka tā bija ļoti izvērtējama rīcība no likumiskā viedokļa, ka viņi nesarīkoja šo konkursu un neuzdeva kādai kompānijai pārvaldīt. Pēc tam Tieslietu ministri ir daudz šādos gadījumos iesaistījusies arī pēc pašiniciatīvas. Bordānam gan palicis atmiņā, ka Tieslietu ministrija atbilstoši ziņojumu valdībai sagatavoja, bet de facto ministrija apliecināja, ka jautājums līdz valdībai tā arī nav ticis. Pašreizajā Tieslietu ministra Lībiņa Egnere neiekļaušanos termiņos pamato ar sarežģīto uzdevumu saskaņot kriminālās tiesības ar komerctiesībām. Tomēr ministrija sola dokumentu sagatavot. Tas nebūs formāls izpildījums, tas būs pēc būtības tāds, lai jautājumu atrisinātu. Rīgas apgabala tiesā uzsver, ka joprojām ir spēkā tiesas 20. Gada 17. Augustā uzliktais pienākums Meronī nodot mantu glabāšanā nodrošinājuma valsts aģentūrai. Nekādi jauni lēmumi šajā sakarā nav pieņemti. Ir vai nav noraidījumi jums? Es godāties, lai es jums varētu motivēt un noraidīt, man vajag gatavoties. Savukārt tas noraus tiesas sēdi. Apelācijas instancē tās augtajā Lemberga tiesas prāvā, kur apsūdzēts arī viņa dēls Andrijs Lembergs un uzņēmējs Ansis Sormulis, pašlaik notiek debates. Tas nozīmē, ka lieta iegājusi finiša taisnē. Lieta arestētās mantas stāvoklis ir svarīgs, lai notiesājošas sprieduma gadījumā būtu aktīvi, ko konfiscēt.
Jāatzīmē, ka valsts policijā pašlaik turpinās izmeklēšana arī par to, ka Meroni nav izpildījis tiesas lēmumu par mantas nodošanu.